Es esmu Līva Vecvanaga. Es esmu Bauskas novada sociālā dienesta, vecumnieku struktūra vienības, daudzfunkcionālā sociālo pakalpojumu centra vadītāja. Mēs šeit esam dienas aprūpes centrs divām mērķu grupām. Mums ir gan pieaugušas personas ar garīgi raksturu traucējumiem, gan bērni ar funkcionāliem traucējumiem. Mums diena sākās diezgan agri, 8:00 no rīta ierodamies, tad jauniešiem un bērniem ir iespēja pabūt kopā, parunāt par to, kas ir noticis. Mums ir tējas un kafijas pauze. Vēlāk no 9:00 līdz 10:00 mums sākas fizisko aktivitāšu stunda, kad notiek fizioterapija divreiz nedēļā un pārējās dienās darbinieki vada vai nu zumbas nodarbības vai dejošanas nodarbības vai iet garās pastaigās tepat ap mūsu skaisto jauno ezeru. Pēc tam mums ir keramikas nodarbības, večuliešanas nodarbības, dažādas radošās darbnīcas, kur jauniešiem ir iespēja apgūt dažādas prasmes. Tāpat arī ēstgatavošanas meistarklase, jo tas mērķis ir padarīt jauniešus pēc iespējas patstāvīgākus, lai viņi varētu izdzīvot patstāvīgi vai nu grupu dzīvokļos vai paši savās mājās. Darbus mēs arī mācam. Mēs mācam uzkopt telpas, mācam uzkopt mūsu apkārtni, pašiem sakārtot aiz sevis, uzklāt galdu, nomazgāt traukus, nolikt visu vietā. Mācamies ļoti arī socializācijas prasmes, jo šie jaunieši bieži vien ir bijuši pēc skolas pabeigšanas. Ja ir gājuši skolā, tad bieži vien dzīvojuši mājās ir. Šīs socializācijas prasmes ar draugiem ir iztrūkušas. Tas ir arī viens no lielākajiem plusiem, ko viņi paši atzīmē, ka viņi šeit ir iegūši ļoti daudz draugus. Fizioterapijas nodarbībās jaunieši apgūst tādas vispārīgās ķermeņa sagatavošanas, jo, kā jau es minēju, viņi ikdienā bieži ir sēdējuši mājās un to viņi paši arī apgalvo, ka neko nav darījuši. Tad tagad viņi ir mazliet jāiekustina, lai atkal iegūtu savu fizisko formu un uzlabotu šīs aktivitātes. Bet mums notiek arī mūzikas terapija, mākslas terapija, keramikas nodarbības, ergoterapija un mums ir arī brīnišķīga sensorā istaba, ko izmantojam, lai jaunieši varētu relaksēties vai tieši pretēji iegūt enerģiju. Pieaugušie vasaras periodā ir līdz 10 personām, jo viņi diezgan daudz apmeklē, tāpēc, ka neiet uz skolu. Bērnus mēs taisam grafiku, lai mēs varētu visus bērnus nedēļā paņemt. Viņiem ir nepieciešama individuāla uzmanība. Ir nepieciešams viens pret viens vai labākajā gadījumā divi bērni un viens darbinieks. Mums šobrīd lejā ir 5 darbinieki, un tad mēs arī sadalāmies, lai būtu gan pie bērniem, gan pie pieaugušiem. Jūtos labi. Es nāku šitā visu, ko daļu. Taicu ēst, magar kaukus. Zīmēšana pievā laikā staigājumies. Es nāku šeit no paša sākuma ar māja beigām pagājušu gadu iesāku. Es to daru no rītiem vingrošana, te notiek pirmdien un ceturtdien fizioterapeita brauc, savādāk vingrojumi notiek nekā otrdien, trešdien, ceturtdien. Man patīk, ka viss kopā, te viss mierīgāk, viss, te nav nekādas bailes, viss, darbinieciem var izrunāties, viss ļoti labi. Viņas palīdz, iemāc ar daudz ko no jauna, tā kā sveču liešana tā nekad nebija. Vislabākās svecītes mēs te taisam. Nevienam tikpat kā veikalā nevar dabūt tādas arī. Mēs taisam pirmdienās, tā kā šodien keramika pirmdienās paredzēti notiek arī interesanti. Visi ļodiņas, visi sataisam zīmēšana, notiek arī uz klavierēm māc, vismaz pirkstiņu vingrāt. Nu jā, ka es nāku šeit, es mierīgāks. Visi tie stresi nav, te visi noņem nost, man nav tāda uztraukuma, te visi tāds priecīgs prāts vairāk ir. Var izsmieties, visi tas jau palīdz labāk nekā, ka ir bēdīgs es. Mājās. Mēs ejam gar ezeru, kas mums tepat blakus. Es te nāku kopš pagājušās vasaras. Ieguvu jaunus draugus, pasēžam uz soliņa, bumbu paspēlējam arī, ēst gatavošanu. Pakalpojumu var saņemt, ja sociālais dienests dod nosūtījumu, tātad vecāki iet rakstīt iesniegumu, kad viņiem tas ir nepieciešams, ka viņi vēlas apmeklēt centru. Sociālais dienests izvērtē, nolemj, vai pakalpojums ir nepieciešams un nosūta pie mums. Tālāk mums ir saruna ar klientu un viņu likumisko pārstāvi, lai varētu saņemt pakalpojumu, lai mēs iepazītu viens otru un saprastu, kā mēs varam viens otram palīdzēt un sadarboties. Lielākoties, ja jaunieši un bērni atnāk, tad tas ir uz visu dienu. No 8:00–9:00 līdz 4:00–5:00, bet ir arī tādi, kas atstājas pusdienu. Ja bērniņam ir jāguļ diendus, tad mēs to nenodrošinām, tad vecāki atstāja līdz 12:00 vai 1:00 un pēc tam dodas mājās.
Mūsu sarkanā skola tika celta kā skola. Šī ēka ir ļoti skaista, un tagad viņa ir pielāgota līdzīgam mērķim. Nav gluži tas pats, bet zināšanu un prasmju apguve notiek arī šobrīd.